Modris Greitāns zinātnē nonācis vecāka ietekmes rezultātā, kur jau no mazonas viņi vienmēr ir mudinājuši domāt un saprast, kā lietas darbojas. Man nepietika ar to, ko varēja tikai veikalos nopirkt. Man gribējās, ka es arī varu radīt kaut ko jaunu, kas nav nopērkams, zināt, kā arī un radošams. Nu, ir divi tās lietas, ja cilvēkam ir, tad viņam ir tiešām vērts nākt un strādāt zinātnē. Šobrīd Modris Greitāns ir elektronikas un datorzinātņu institūta direktors. Kolēģi viņu raksturo ar vislabākajiem vārdiem. Reāli viņš ir tā kā savu dzīvi ziedojis šai vietai un šiem cilvēkiem, kas šeit strādā, lai mums visiem būtu iespēja. Viņš ļoti daudz par mums cīnās. Man ir bijusi vienkārši iespēja to redzēt no viņa puses. Atsaucīgs, vietas un izpalīdzīgs. Un es domāju, ka saspringtajā dienas kārtībā strādājot kā direktoram, vadošajam pētniekam viņš vienmēr rod laiku, lai apspriestu dažādu rakstura jautājumus un dotu padomus. Bez institūta vadīšanas Modris Greitāns pievērsies darbam ar mākslīgo intelektu. Tā galvenā interese nevis par mākslīgo intelektu, kas tur kaut kur tālu datu centros tiek sarēķināts, bet ka šo mākslīgo intelektu var implementēt pašās iekārtās iekšā, vai nu tie ir roboti, vai tās ir automašīnas, vai tās ir kaut kādas medicīnas ierīces. Pērn viņš kopā ar kolēģiem institūtā un partneriem no citām valstīm radījis industriālo viedo robotu. Viena no viņa darbībām bija tātad spēt uztvert apkārtējo vidi, saprast, kas tur notiek, saprast mainīgos apstākļus, neapjukt negaidītās situācijās, bet tātad arī spēt izdarīt to uzdevumu, kas viņam ir jādara. Viens no tiem piemēriem ir, kā industriālais robots, lai kādā veidā viņam būtu izbērti dažādi priekšmeti priekšā, viņš spēja viņus detektēt, klasificēt, saprast, kā viņš var paņemt vajadzīgo priekšmetu, pudelīt, piemēram, un attiecīgi ar viņu izdarīt to darbību, kas nepieciešama. Šobrīd viņš kopā ar kolēģiem strādā pie mobilo robotu tehnoloģijām, veidojot tādus robotus, kas nav jāprogrammē noteiktām darbībām. Bet, lai mēs viņam varam cilvēku valodā, piemēram, pateikt, tas tāds viens piemērs varbūt, ja mēs ņemam restorāns un gribam apkalpot klientus, tad pateikt robotam, līdzīgi kā mēs to cilvēkam teikt, aizēj pie galdiņa, kas atrodas pa labi no palmas, ielēj dāmai baltvīna glāzē, ielēj kungam kausā kvasu, un tad savāc tukšos zupas šķīvis un aiznes viņus uz virtuvi, ieliec, teiksim, izlietnē ar numuriņu 2. Zinātnē Modri Greitāni visvairāk aizrauj iespēju strādāt radoši, atklāt un paveikt lietas, ko iepriekš nevienam pirms tam nav izdevies izdarīt. Ulds Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.